Šī ir Lietuvas prezidenta pils, kurš te ir tautas vēlēts. Un par to, kurš uzvarēs maijā gaidāmajās vēlēšanās, te īsti šaubu nav. Lai gan uz prezidenta amatu kandidēs arī pašreizējā Lietuvas premjere Ingrīda Šimonīte, aptaujas sola, ka uzvarēs un uz otru termiņu paliks Gitans Nausēda. Taču viņas iedzīvotāji gan viņam pārmet remdenumu. Man īsti nepatīk šis prezidents, bet domāju, ka daudzi cilvēki Lietuvā balsos par Nausēdu, it īpaši laukos. Es domāju, mūsu pašreizējais prezidents ir mazliet populists. Viņš mēģina būt labs visiem vēlētājiem, jo viņš grib palikt uz otro termiņu. Tas nav prezidents, par kuru es gribētu balsot. Mums šeit saka, ka viņā viņš cilvēkiem nepatīk. Kāpēc? He's gone. Jo viņa vispār nav. Viņš nerunā ar sabiedrību, viņš nekur neparādās, neko nedara. Ja citu valstu prezidenti domā, ka Ingrīda Šimonīte ir mūsu prezidente, tad kaut kas ir ļoti nepareizi. Par spīti tam, galvenā intriga ir, vai Nausēdu ievēlēs jau pirmajā kārtā, vai tomēr būs jārīko arī otrā kārta. Lietuvas politikas karstā ziņa – prezidenta un valdības, it īpaši ārlietu ministra Landsbergi, stīvēšanās par to, kurš ārpolitikā ir galvenais. Un uzvarētāji šajā ciņā nav. Viņi abi zaudē. Vispārējais viedoklis ir, ka viņu nespēja atrast risinājumu iesaldē ārpolitiku. Lietuva jau gadu nav vēstnieka Polijā, kas ir viens no vissvarīgākajiem partneriem. Drošības ziņā iespējams vissvarīgākais partners. Šis ir Lietuvas parlaments. Un uz vietām šajā ēkā vēlēšanas gaidāmas oktobrī. Un atšķirībā no Latvijas te nebūs jaunas svaigi veidotas partijas. Un arī priekšvēlēšana aptaujās dominē sociāldemokrāti, kas te pie varas nav bijuši 12 gadus. Jā, jo šobrīd mums ir konservatīva, vairāk labēja valdība, bet mums ir bijuši ļoti grūti gadi ar Covid un visu, un cilvēki nebija īsti apmierināti ar to, kā konservatīvo partiju to darīja. Tāpēc tagad sliecas uz citu pieju, cerot, ka lietas notiks citādi. Skatoties ziņas, man liekas, ka vislielākā uzmanība ir nacionālā apdrošības jautājumiem. Ekonomika vairs nav tik aktuāla, kopš inflācija ir atpakaļ tajā līmenī, kur bija. Tāpat kā Latvijā, arī Lietuvā drošība ir svarīgs jautājums, un tas vēlētājiem darbojas kā pirmais politiskās izvēles filtrs. Satraukums, ko jūs pieminat Latvijas sabiedrības kontekstā, ir tāds pats arī Lietuvas sabiedrībā. Meklējot, par ko balsot, nav svarīgi, par kuru tieši partiju, bet tā jābūt tradicionālajai partijai, kas saprot Krievijas draudus. Bet tā kā visas tradicionālās partijas šo filtru iztur, tālāk jau sacensība uz Seimu būs par sociāli-ekonomisko jautājumu risinājumiem, norāda politologs. Un vēl atšķirībā no Latvijas, šeit ir deputāts, kuram joprojām ir deputāta mandāts, bet kurš savas dienas vada Kaunas cietumā. Vitautas Gapšis ir notiesāts uz 4,5 gadiem par politisko korupciju. Viņš vēl nesen tika eskortēts uz Seimu, lai piedalītos savā impeachmentā. Tomēr tas nevainagojās ar deputāta mandāta zaudēšanu. Cilvēki dara dīvainas lietas Lietuvā. Mums ir Kaunas mērs, kas tika ievēlēts, bet viņam ir bizness Krievijā. Jūs varat sagaidīt jebko. Vēlēšanu gads vienmēr ir pārsteiguma pilns, un lietuviešiem tas solās būt trīskārt bagātīgs. Ilze Nagla, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Viņas, Lietuvā.